Nereizi vien esam pārliecinājušies par spēju sadoties rokās un palīdzēt brīžos, kad valstiskā līmenī tik nepieciešamais atbalsts netiek saņemts. Šoreiz tās par Madonas no Daronas pagastu, kur saņemot ziņu par pedagogu samaksas jauno modeli, kas būtiski ietekmē bērnu ārpus skolas izglītību, bērnu vecākiem dzima ideja par labdarības pasākumu mākslas darbu izsoli. Lauku bērniem ir ierobežotas iespējas gan izglītības programmas apgūt, gan pulciņus apmeklēt dažādi iemesli pēc. Mēs visi to zinām. Un tādēļ mūsu biedrība Nigas samatniecības nams kaut ko vēlas darīt. Mums nav viena alga. Varbūt sāksim ar to. Kausa ir labdarības pasākuma sapnim ir spārni organizatori Inguno un Aivis Saulīši. Dzīve laukos nav jāuztver kā sots. Tā ir ģimeņu brīva izvēle un sava veida balva audzināt bērnus tuvāk dabai. Taču ikdienā tas uzliek papildu pienākumus. Mums, kā vecākiem, saviem bērniem ir jāpieliek lielāks pūles, lai piedāvātu to, ko pilsētas bērni saņem tapt vien. Ja pilsētas bērniem ir 20 pasākumi dienā, tad mums varbūt ir viens pasākums mēnesī. Vai teātris, vai opera, vai cirks, uz ko mēs varam savus bērnus vispār aizvest. Pasākuma sākotnējais mērķis bija savākt 550 eiro, lai finansētu ārpus skolas izglītības programmas mākslas, zinātnes un valodu jomās. Taču mākslinieku darbu izsoles, ziedojumu un amatnieku tirdziņa rezultātā kopumā tika savākti 1320 eiro, tā dodot iespēju arī āra rotaļu konstrukciju izbūvei. Mērķis ir cēlsirdīgs, tādēļ grēks nepalīdzēt, ja ir šāda iespēja. Un ne jau priekšmeti šeit spēlē galveno lomu, bet vēlme palīdzēt. Un to var just, ka tas visiem nāk no sirds. To uztveru kā sava veida dāvanu. Ir jauki dāvanas saņemt, bet vēl jaukāk tās dot, pretī saņemot labo enerģētiku. Pasākuma galvenais atbalstītājs rīdzinieks Juris Apēnis uzsver, ka viņa prāt arī uzņēmējiem biežāk būtu jāatver sirdis un jāpalūkojas arī lauku virzienā. No Latvijas laukiem arī agrāk nākuši daudz cilvēku ar gaišām, gudrām galvām. Un tāpēc es arī to visu atbalstu un es domāju, ka es arī to turpināšu atbalstīt. Kopumā izsolē tika pārdoti 19 priekšmeti. Tostarp mākslinieku Maijas Jakovičas un Agrasāra gleznas, Raro juvelieru mākslas izstrādājumi, Vilcānu Smilgu ģimenes dāliju gumu kolekcija, Lāsmas Abramovas rotas un keramiķu Jāņa Seiksta un Unas Ļahas darbi. Es pati strādāju interešu izglītībā Jelgavas rajonā, Ozolnīkos, tieši ar māla nodarbībām pirms skolā, un es sapratu, cik šis ir ļoti, ļoti svarīgs un vajadzīgs tieši bērniem. Un gribēju, lai mans nelielais ieguldījums ir arī šajā pasākumā. Sarīkojuma dvēselisko un muzikālo noskaņojumu radīja dziesminieka Haralda Sīmeņa, Latvijas Nacionālās operas solista Guntara Runģa un viņa brāļa Ikara uzstāšanās, Aronas pagasta pirmskolas izglītības iestādes Sprīdītis bērni, vecāki un Lauteres vidējās paudzes deju kolektīvs.